pirmdiena, Liepāja. Ceturto dienu jau snieg. Redziet, kā no kupeni, tad tikai. Ну, теперь то. Он то тут. А? Теперь логу. Супер. Смотри, спиде. Окей. Скайст. Уз пирс логом какой-то дрифтс бейс какой-то. Томер. Это полайцес грамм, а что? Как с серфойс? По снег, по машина. Берн лопс ир. Зилиц, видит, вот это копай. Пока рекомендую спеки. Вот, не, ну, не знаю, это рес. Зилиц ир. Так, вы видите, зилиц кустас. Un zilītis tu vīro, speķī tēd, super, viss notiekās. Tā, pārgrēs man, zilīt būs pa gaišu, tomēr pat daudz gaišu, labi, labi. O, tagad ir labi. Un tā, viss ir skaists snieg. Es zinu, man, o, kas vēl tāds īpašs, ne, kas īpašs nav, vispār snieg. Maz, maz pārsteņas. Pirmīt, ir pustūt atpakaļ vairāk snīgi, bet tagad tāds bišķi mākoņēns. Saucās snīga mākoņa novakušies. Un snīgs vēl ļoti, ļoti ilgi.